Te jau 2 miljonus reižu lietotnē TikTok noskatīts video, kurā Daugavpilī dzīvojošā Krievijas pilsone ar kustību traucējumiem tiek nogādāta kārtot latviešu valodas pārbaudi. Tas raisīs plašas diskusijas gan par to, kādi cilvēki no pārbaudas kārtošanas atbrīvoti, gan par to, kāpēc valoda nav apgūta līdz šim. Video varone, Latvijā dzimusī un visu mūžu šeit dzīvojusī Natālija atzīst, ka pamata līmenī valoda, protams, būtu jāzina, bet norāda, ka valodas nezināšana līdz šim viņai dzīvē nav traucējusi un visai skarbi vērtē situāciju Latvijā. Turpina Dinija Jemeļjānova. Video redzams, ka Sirma seniore speciālā krēslā tiek iznesta no busiņa un tiek uznesta augšu pakāpnēm. Noprotams, Krievijas pilsone, kura kārtos valsts valodas pārbaudi. Tā ir 64 gadus vecā Natālija Kočegarova. Savu pirmā stāva dzīvokli Daugavpilī viņa pamet reti, taču pārmīt pāris vārdus var arī šādi. Jā, labdien! Labdien, paldies, kā veikalā palūgt maizi, pienu un sviestu. Tas ir vienīgais, ko intervijas laikā viņa pasaka latviešu valodā. Pati Natālija sevi raksturo kā komunikablu. Sieviete īsumā atklāja savu dzīves stāstu, izstāsta veselības problēmas un pauš arī viedokli. Tostarp par to, ka viņas prāt valodas pārbaudas esot pret krievu valodīgajiem izvērsts genocīds. Genocīds visīstākajā tā formā, genocīds pret krievvalodīgajiem. Mūs visus parakstīja zem viena kapakmens, jo mums savā laikā pietika nekaunības izstiept roku pēc palīdzības uz Krievijas pusi, jo mums visiem bija nežēlīgas pensijas. Natālijas prieš, ka pretī Krievija no viņas nav saņēmusi neko. Sieviete apgalvo, ka, piemēram, prezidenta vēlēšanās nav piedalījusies. Par Krievijas agresiju, karu Ukrainā, viņai, kā Krievijas pilsonē, nesot ko teikt, jo tā esot politika. Kā Latvijas iedzīvotāji, bet ne pilsone, viņa gan kritizē Latvijas likumus, arī latviešus, kas, kā viņai stāstīts, citēju, kļuvuši iedomīgāki. Un tomēr... Es dzīvoju Latvijā un, protams, būtu jāzina valoda kaut vai pamata līmenī, bet es jums skaidroju vide. Kaimiņi, bijušie kolēģi, ar viņiem visiem Natālija sarunājas tikai krieviski. Arī valsts pakalpojumu sniedzēji, piemēram, ārsti, ar viņu sazinās krievu valodā. Latviešu valodas pārbaudi visdrīzāk nav izdevies nokārtot. Tā vērtē viņa pati. Natālijai nav konstatēta kāda no diagnozēm, kas, kā nosaka likums, ļautu pārbaudi nekārtot, un tomēr viņai ir grūtības pārvietoties. Daugavpilī valodas pārbaudas notiek lūgtešajā ēkā, kur tiešām lifta nav. Taču Latgales mācību centrā, kam pieder šī ēka, skaidro, ka ja nu pārbaudas kārtotājs ir cilvēks ar kustību traucējumiem, viņam palīdzība tiek nodrošināta. Valsts izglītības satura centrā plašāk skaidrot noteikumus intervijā atsaka, taču rakstiskā atbildē norāda. Ja ir tāda nepieciešamība, cilvēkiem ratiņkrēslos vai ar citām funkcionālām grūtībām ir iespēja pirms pārbaudas centru par to informēt, lai varam palīdzēt ar pēc iespējas ērtāku piekļuvi pārbaudas kārtošanas vietai. Mēs nevaram atbrīvot personas no pārbaudījumiem vai kādas no pārbaudījumu daļām, ja šādu atbrīvojumu nav sniedzis ārsts. Olga Petkeviča ir pārliecināta, ka šādiem cilvēkiem kā Natālija valodas pārbaudi nevajadzētu kārtot. Viņa ir video autore. To uzņēmusi mērķtiecīgi iepriekš ar Natāliju saskaņojot. Jo saprotiet, neviens mums netic. Es jau 7 mēnešu garumā brīdināju un stāstīju, ka tā būs. Man neviens neticēja. Tagad es viņiem parādīju, jums visiem parādīju, ka tā arī notiek, ka es brīdināju. Tagad man saka, tu arī, tu atkal esi slikta. Kremļa propaganda, tur viss kaut kas. Viņa stāsta, turpināšu censties uzrunāt aizvien vairāk politiķu, ierēģu un citu cilvēku gan Latvijā, gan arī aiz tās robežām. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas Televīzija.